mēs esam to dzirdējuši aizvadītajās dienās. Dievs Bībelē atklājas kā Abrahāma, Īzaka un Jēkaba Dievs. Tas ir viņa pašraksturojums, gluži kā tāds DNS, kurā ir iekodēta visa esības dziļākā jēga, nozīme un izpausme. Un šie stāsti par Abrahāmu, Īzaku un Jēkabu, nav tikai stāsti par trim paudzēm un viņu attiecībām vienas dzimtas ietvaros. Šajos stāstos un notikumos mēs ieraugām cilvēku. Cilvēku viņa eksistenciālajos meklējumos, viņa eksistenciālajās vajadzībās. Kā viņš tās mēģina risināt? Kur viņš meklē atbildes? Un kādos tik negaidītos veidos šīs atbildes tiek atrastas un piedzīvotas? Šajos stāstos mēs esam liecinieki arī cilvēka transformācijai, kad viņš aizvien skaidrāk un skaidrāk sāk apzināties Dieva, visas esības radītāja, klātbūtni un tuvumu. Ieraudzīt un vērot savu dzīvi uz Dieva klātbūtnes fona nozīmē piedzīvot radikālu izpratnes un līdz ar to arī visas turpmākās eksistences pavērsienu. Bībele to dēvē par pestīšanu. Bet pestīšana jeb glābšana, kā mēs zinām, ir vajadzīga tikai tiem, tikai tam, kurš patiešām ir jāglābj. Jo, kā jau Jēzus reiz sacīja, nevis veseliem vajag ārsta, bet slimajiem. Un laikam jau grūtākā daļa visā šajā ir saprast, ka veselo jau nav, ka patiesībā šis izteiciens ir mudinājums ieraudzīt un atzīt katram savu slimību, savu atšķirtību un atsvešinātību no Dieva, no pasaules, no līdzcilvēkiem, beigās pašam no sevis. Tas, ka Īzaka un Rebekas izveidotā ģimene ir diezgan disfunkcionāla. To jau pašā sākumā mēs varam redzēt. Jau pašā sākumā šajā ģimenē ir ieprogrammēta kāda traģēdija. Un kā mēs to lasām, tas atklājas caur to, ka Īzaks mīlēja Ēzavu, bet Rebeka mīlēja Jēkabu. Tur, kur mīlestība nav visaptveroša, tur, kur mīlestība ir sadalīta, rezervēta vien atsevišķiem indivīdiem vai atsevišķām situācijām, tur neizbēgami sašķeltas un sadrumstalotas ir pilnīgi visas attiecības, visi dzīves aspekti, gan savā starpā, gan ar Dievu. Un tad ir jādzīvo pasaulē, kurā tu nekad nevar zināt, kas tevi sagaida, ar ko rēķināties, kurš kurā situācijā ir tavs draugs, bet kurš ienaidnieks. Un vienīgais veids, kā tādos apstākļos izdzīvot, pacensties būt pirmajam. Pirmajam, kurš nokontrolē, nomanipulē ar citiem, nomanipulē ar informāciju, ar situāciju, ar cilvēkiem. Un izskatās, ka Jēkabam bija talants. To viņš visticamāk bija mantojis no savas mātes Rebekas. Bez jebkādiem izskaistinājumiem Jēkabs Bībelē tiek atainots kā cilvēks, kurš nepakautrēsies ikvienu radušos situāciju izmantot savu labumu gūšanai. Turklāt parasti uz citu cilvēku rēķina. Ar meliem un viltu, izmantojot pat savus tuvākos cilvēkus. Vienalga, vai tas būtu no lauka pārnākušais, pārgurušais brālis, vai vecuma nespēka māktais, neredzīgais tēvs, līdzjūtības, empātijas vietā darbojas momentānas kalkulācijas un kails aprēķins. Visu lietu mērs ir šis cilvēks pats sev. Viņš ir izejas punkts,
viņš ir atskaites punkts, viņš ir gala punkts. Neparasti, bet visā šajā ir arī kāda labā ziņa. Un labā ziņa ir tā, ka Bībelē atspoguļotā pestīšanas vēsture nav glorificētu, teiksmainu, perfektu varoņu stāsts. Pestīšanas vēsturi veido parasti dzīvi cilvēki ar miesu un asinīm, ar savām īpatnībām, ievainojumiem, ambīcijām, bailēm, sāpēm, cerībām, sapņiem, dzīvi cilvēki. Bībele, lai arī brīžiem ļoti simboliski un sakāpināti, tomēr atspoguļo reālo pasauli, reālo dzīvi un apliecina Dieva ieinteresētību šīs pasaules un dzīves pārveidošanā un pestīšanā. Un reālajā dzīvē, atšķirībā no fantāziju pasaules, kā mēs zinām, darbojas cēloņu seku likumsakarība, kas nozīmē, ka ikvienai mūsu darbībai agri vai vēlu iestājas kādas sekas. Jā, nevienmēr tās piedzīvojam mēs paši. Dažkārt mūsu bezatbildības un ļaunprātības dēļ cieš mūsu līdzcilvēki. Taču ļoti bieži tomēr arī mēs beigās pļaujam to, ko paši esam sējuši. Lūk arī Jēkabs, tieši tāpat. Vēlēdamies iegūt sievieti, kuru bija iemīlējis, viņš gadiem ilgi bija spiests pakļauties negodīgām manipulācijām, ļaunprātīgai izmantošanai. Tāpat kā bija savulaik izmantojis pats citus cilvēkus. Un kad pēc daudziem gadiem viņš tomēr ar sievām un bērniem un visu savu iedzīvi aizbēga no sava onkuļa Lābana, bet tas viņu panāca sāka pārmest viņam šo bēgšanu. Nu, tajā brīdī Jēkabs neizturēja un teica, kur ir mana vaina? Kas ir mans grēks? Kāpēc tu tik kvēli mani vajā? Tavā namā es kalpoju 14 gadus par abām tavām meitām un 6 gadus par taviem lopiem, bet pat ar algu tu mani pievīli vai 10 reižu. Ja mana tēva Dievs nebūtu bijis ar mani, tad arī tagad tu būtu mani palaidis tukšā. Un viņi izlīga mieru. Un tas arī patiesībā ir īstais stāsts par Jēkabu un viņa Dievu. Tas ir atgādinājums mums visiem par nepieciešamību izlīgt ar sevi un savu pagātni. Tas ir stāsts par Dievu, kurš ved Jēkabu šajā ceļā, un tas ir stāsts par Jēkabu, kurš ļaujas Dieva vadībai šo izlīgumu ceļu iet. Citādāk dzīves attīstība nav iespējama. Citādi nav iespējams sekot sākotnējam Dieva aicinājumam un kļūt patiešām par kaut ko vairāk, nekā tu esi bijis savas apzinātās dzīves sākumā. Un tas nekādi nav nedz vienkāršs, nedz viegls ceļš. Par jaunas dzīves sākumu lielākoties ir jāsamaksā diezgan augsta cena. Kaut vai tajā nozīmē, ka patiesām radikālām pārmaiņām cilvēkā ir vajadzīgs iekšējs izmisums un lūzums. Tas ir kā Jēkabs kādā brīdī pats teica, es neesmu vērts visas tās žēlastības un taisnības, ko tu Dievs savam kalpam esi darījis. Lūk, piedzīvojis izlīgumu ar mātes brāli, no kura ieguvis savus sievus, Jēkabs saprata, ka priekšā ir kāds daudz nopietnāks pārbaudījums. Attiecību atjaunošana ar savu laiku pievilto un sāpināto brāli Ēzavu, kuram Jēkabs bija izkrāpis
viņa pirmdzimtību, no kura Jēkabs bija nozadzis tēva svētību. Par to aizdomājoties, Jēkabs tad arī nonāca pie tās skaudrās atziņas, ka patiesībā nav bijis visas tās žēlastības un svētības vērts, ko bija piedzīvojis šo daudzo gadu garumā. Viņš, egoistisks krāpnieks un līdzcilvēku izmantotājs, viņš piepeši saprata, cik ļoti Dievs viņu līdz šim tomēr bija saudzējis un pasargājis. Par spīti visām ļaunprātībām, ko Jēkabs bija darījis. Un tas savukārt pavisam fundamentāli liek pārvērtēt Bībelē bieži aprakstīto izredzētības koncepciju. Ko nozīmē, ka kāds ir izredzēts? Dieva izredzēts. Bibliskā izredzētība nenozīmē pārākumu, privilēģijas, ērtības, vieglumu, nebeidzamu veiksmi un izdošanos. Nebūt nē. Izredzētība Bībelē nozīmē Dieva žēlastību par spīti paša cilvēka neprātīgai attieksmei un rīcībai. Izredzētība nozīmē, ka Dievs tevi nekad neatstāja. Viņš allaž dod vēl vienu iespēju izlabot savas kļūdas, meklēt izlīgumu un vērst par labu pāri darījumus. Un Jēkabs šajā ziņā ir viens no visuzskatāmākajiem piemēriem. Un tie, kas ir lasījuši veco derību, zina, ka Jēkaba garīgo pārmaiņu kulminācija ir tas mirklis pirms sastapšanās ar brāli, kad iepriekšējā naktī Jēkabam bija jāizcīna kāda smaga cīņa. Ar ko tieši Jēkabs cīnījās, nav līdz galam skaidrs. Bībelē lietotais izteiksmes veids pieļauj dažādus skaidrojumus. Taču tajā brīdī notikusī saruna, vai varbūt drīzāk Jēkaba iekšējās dialogs, liecina, ka tās ir bijušas pietiekami smagas, iekšējas un ārējas cīņas. Tevi vairs nesauks vārdā Jēkabs, bet gan Izraels, jo tu cīkstējies ar Dievu un cilvēkiem un uzvarēji. Un mēs saprotam, Jēkabam bija jāpārvar dažādi garīgi un miesiski apgrūtinājumi, apdraudējumi, taču viņš uzvarēja. Uzvarēja tādā nozīmē, ka nenobijās, nevairījās, bet stājās pretī savām bailēm, stājās pretī izaicinājumiem. Un nākamajā rītā, pēc šīs cīņas, iespējams pirmo reizi dzīvē, Jēkabs bija gatavs nedomāt par sevi, bet par saviem tuvākajiem. Mēs lasām, Jēkabs pacēla acis, paraudzījās un redzi, Ēzavs nāca kopā ar 400 vīru. Tad viņš sadalīja bērnus starp Leu, Rāheli un abām kalponēm. Kalpons ar bērniem viņš nolika priekšā, Leu un viņas bērnus aiz tām, bet Rāhele ar Jāzepu aizmugurē. Viņš pats iznāca tiem priekšā un klanījās līdz zemē 7 reizes, tuvodamies savam brālim. Pirmajā mirklī jau likās, nu, tas pats aiz vien, tas pats Jēkabs ar saviem izgājieniem, pabīdīt pa priekšu sievietes un bērnus, noslēpties aiz viņu mugurām, lai manipulētu un iežēlinātu savu brāli. Taču nē, viņš pats iznāca tiem priekšā. Tas ir tā, kā viņš varbūt pats sev tajā brīdī sacītu, nav svarīgi, kas notiks ar mani. Svarīgi, lai nekas ļauns nenotiek ar maniem tuvākajiem. Es esmu tas, kurš jums vajadzīgs. Tas ir starp mani un manu brāli. Šī
abu brāļu sastapšanās. Kaut kā nedaudz atgādina Jēzus līdzību par pazudušā dēla atgriešanos tēva mājās. Mēs varam tikai iedomāties, ar kādām bailēm un bažām jaunākais dēls vēro pāri laukam skrienošo tēvu. Vai šajā gadījumā jaunākais brālis vēro tuvojamies vecāko brāli 400 vīru pavadībā. Taču, kā mēs zinām, abos gadījumos notiek negaidītais. Viņam vēl tālu esot, tēvs viņu ieraudzīja un iežēlojās par viņu un pieskrējis klāt krita viņam ap kaklu un skūpstīja. Tā līdzībā par pazudušo dēlu. Ēzavs skrēja viņam pretī, apkampa viņu, krita viņam ap kaklu un skūpstīja viņu, un viņā bija raudāja. Tā šajā stāstā. Jēkaba Dievs ir Dievs, kas vienmēr meklē mieru un izlīgumu. Jēkaba Dievs ir Dievs, kas nekad nenovēršas, kas allaž piedāvā vēl vienu iespēju. Tāds ir arī Jēzus debes tēvs. Jēkabs patiesībā ir cilvēks līdzīgs tik daudziem mums. Sākotnējā bravūra, spēja tikt galā ar visu un visiem, dažādu dzīves notikumu rezultātā pamazām pārtop izmisumā un nožēlā. Aizvien skaidrāk apzinoties, ka cita ceļa jau nav, kā vien atgriezties, meklēt piedošanu un jaunu sākumu. Bez garantijām, bez sevis pasargāšanas. Kā būs, tā būs. Un notiek brīnums. Izlīgums ir iespējams. Otra iespēja tiek dota. Dzīvei ir iespējams turpinājums. Pavisam citā apziņas, pavisam citā attieksmes un attiecību līmenī. Jo lūk, piedzīvotais, izdzīvotais, izsāpētais un izcīnītais ir mainījis cilvēku. No viena manipulatīva, pašpārliecināta, uz sevi centrēta cilvēka, kurš vienmēr taču spēj tikt ar visu galā, ir izveidojies izaudzis pavisam citādāks cilvēks. Pazemīgs, paškritisks, pateicīgs, atvērts, paļāvīgs. No Jēkaba ir tapis Izraels. Interesanti, ka tradicionāli vārds Izraels tiek tulkots kā tas, kurš cīnās ar Dievu, vai tas, kurš ir cīnījies ar Dievu. Taču viens no alternatīviem iespējamiem tulkojumiem ir gluži pretējs. Dievs cīnās. Nevis tas, kurš cīnās ar Dievu, bet Dievs cīnās. Un mēs varam sacīt, ka Jēkaba Dievs ir Dievs, kurš vienmēr cīnās par katru cilvēku, par katra cilvēka izredzētību, par katra cilvēka transformāciju un pestīšanu, par katra cilvēka dzīvi, lai cik slima, lai cik deformēta tā būtu, lai piedāvātu šim cilvēkam dziedināšanu un mūžību. Un Jēkabs ir viens cilvēks, kurš beidzot to ieraudzīja, saprata, piedzīvoja. Un līdz pat šim brīdim nekas jau nav mainījies. Ābrahāma, Īzaka un Jēkaba Dievs aizvien ir tas pats arī šodien, arī ikvienam no mums. Amen.